Slava Dievam, ka varam būt kopā raidījumā, ko par to saka Bībele. Kā vienmēr man prieks sveicināt studijā Jānu Zelinkeviču. Sveicināti. Veiko. Sveicināti. Un esmu priecīgs, ka, mīļie radioklausītāji, jums šis raidījums ir nesis atbildes devis un ir palīdzējis risināt jautājumus ne tāpēc, ka mēs šeit esam, bet tāpēc, ka mums ir Dieva vārds. Dieva vārds ir pamats. Dieva vārds ir pamats. Protams, tīri cilvēcīgi, dažkārt mēs varbūt Dievu vārdu papildinām ar savu pieredzi, ar savu, kam mēs varbūt esam gājuši cauri, bet, mīļie, vienmēr atcerieties, Dievu vārdā balstoties. Un arī tad, ja mēs kaut ko sakam, tad arī pēc tam vēl pārlasiet tās raksturvietas, ko mēs jums sakam, un pārbaudiet, vai tas ir pareizi. Un nāciet Dievu priekšā, un es zinu to, ka Dievs dos jums atbildi. Jautājums no klausītājas. Mans jautājums ir par ar narcisismu slimojošu cilvēku. Psihologi, cik esmu internetā skatījusies, saka, ka tas nav ārstējams. Es tam negribu ticēt. Īsumā, man ir situācija šāda. Pirms apmēram 2 gadiem aizgāju no vīra pēc 27 gadu kopdzīves. Nevis tāpēc, ka gribētu šķirties, bet tāpēc, ka nespēju palikt kopā. Drīz vīrs arī iesniedz šķiršanos, un es piekritu. Ārstēju depresiju, un no sarunām ar psihologu un manis pašas pētījumiem domāju, ka vīram ir slēptā narcisisma izpausmes, kuras kombinācijā ar manu līdzatkarību man kļuva nepanesams. Esam kristieši. Šie lēmumi mums bija ļoti sāpīgi. Es mīlu savu vīru, bet nevaru ar tādu cilvēku kopā dzīvot. Es centos, bet nokļuvu depresijā ar veģetatīvām izpausmēm. Tā izskaitā arī vēzi. Mans jautājums ir, vai narcisisms ir ārstējams? Ko par to saka Bībele? Jā, grūti jau spriest par situāciju attālināti un teikt, tas klasiskais zelta likums laulības problēma risināšanā ir abas puses nepieciešams, abas puses uzklausīt ir obligāti un kaut kad tam ir jānotiek un raksti mums atklāja Efesiešu vēstulē, kad 5 pirkstu kalpošana ir ielikta draudzē. Viena no tām ir poimēniskā kalpošana. Poimēnis nozīmē gana funkciju. Un tagad daudz ko apvieno viens vārds mācītājs un viss. Ja, un ir nepieciešams strādāt ar, garīgi strādāt un draudzē strādāt, draudzes kontekstā un garīgi strādāt ar tādu pāri. Un vēršanās pie psihologa, tas jau ir, no tā var jau izdarīt kādu secinājumu, kad ir aiziets no šīs poimēniskās kalpošanas pie šīs pasaules un pie šī laikmeta priesteri. Psihologi tie ir šī laikmeta priesteri. Viņiem ir visas atbildes uz visām lietām. Un mēs ticam, ka viņas ir Dieva vārdā un svētā gara vadībā ir visas problēmas risināmas. No tās vēstules, lai arī te daudz nav informācijas, var spriest, ka te ir pretrunas redzams. Un tas ir, piemēram, mīlestība uz vīru, bet nespēja sadzīvot. Tad no rakstu viedokļa, no Bībeles pozīcijām raugoties, tas ir
kaut kas tāds, kas rādās kā divas dvēseles būt cilvēkam, divas dvēseles vienlaicīgi. Jēkab vēstulē 4, 8. pantā ir tāds vārds latviski tulkots kā šaubīgie. Skaidroja ir šaubīgie sirds. Oriģināli vārds ir dipsihos, nozīmē divdvēseliskie. Tad ir kādam, kuram ir divas dvēseles, tos Dievs neuzklausa 1. nodaļā rakstīts, un šajā gadījumā tas ir grēknožēlas jautājums 4. nodaļā, kur ir nepieciešams šķīstīties no tāda stāvokļa kā divdvēselība. Un te ir vēl viena problēma, kur es redzu. Te ir psihologi, šīs pasaules priesteri, šī laikmeta priesteri iedevuši atslēgu. Un šī atslēga varbūt ir tāda gudra. Viņa izskatās tāda kā zelta atslēdziņa, narcisisms. Bet viena pamata problēma, kas ir raksturīga visa veida psiholoģija, viņā dažādas skolas ir psiholoģijā, dažādas terapijas, dažādas skolas, bet viena lieta ir tāda, it kā raksturīga visām, proti. Psiholoģija neved pie grēka nožēlas, viņa ved prom no grēka nožēlas. Un tāpēc iespējams ārkārtīgi labi saprast citus, iespējams saprast, ka kāds ir slims ar narcisismu, piemēram, kas ir narcisisms. Es te pāris definīcijas paskatījos. Visvienkāršākā ir tāda autoerotisma veids, tātad erotisms ir un autoerotisms nozīmē mīlestība, erotiskā mīlestība vērst uz sevi, iemīlēšanos sevī, tīksmināšanās ar savu skaistumu, par savu skaistumu. Tātad pārmērīgi interesi par sevi, savām vajadzībām, bieži uz citu rēķinu. Un simptomi ir kādi, teiksim, tādi klasiski, pavisam klasiski simptomi ir nepamatot liela pašvērtības sajūta, pieprasīta tiek pastāvīga un pārmērīga tāda pašapziņa, pašapbrīna. Viņi šie cilvēki uzskata, ka viņi ir pelnījuši privilēģijas un īpašu attieksmi, gaida, ka viņus atzīs par pārākiem, pat bez īpašiem sasniegumiem. Un tie dara paši arī savus panākumus un talantus lielākus nekā tie patiesībā ir. Tāds vismaz 4 punkti, kuros redzam, kā tas simptomātiski izpaužās. Ko atklāja Svētais Gars? Neatkarīgi no visas psiholoģijas, pat ja tas viss tā arī ir, vai ne, kaut kur tāda veida lietas pastāv. Bet ko Svētais Gars atklāja? Viņš nāk pie cilvēka, viņš atklāja grēku. Un tāda ir Bībeles diagnoze gan par narcisismu, gan par visu citu veidu perversijām, ļoti atklātām, redzamām, jeb slēptām. Ir arī narcisisms, protams, arī ir slēptāks inteliģentiem cilvēkiem. Bet tas ir tas, ko Svētais Gars atklāja gan vīram, gan tai sievai, jo tāda ir viņa metode. Tad, kad es ieslēdzu gaismu savā istabā, tad es ārā neredzu, tur ir tumšs, bet es īpaši labi nesaskatu tur tās kontūras. Ja manā istabā ir tumšs, tad ļoti labi redzu, kas viss ārā notiek. Tāpēc ir nepieciešams, lai tavu istabu spilgti apgaismot pirmām kārtām. Un viss, kas ir tavā istabā, ir ļoti skaidri izšķirams. Un tad Svētā Gara gaismā tu vari redzēt, kas tu esi un cik radikāli nopietni tev ir vajadzīga glābšana, Kristus. Un ja mēs pareizi sākam, tad es ticu, ka var arī viss citas pārējās problēmas arī var risināties. Ja es sāku ar otru cilvēku, tad, manuprāt, nav garantijas, ka atradīsies kāda
kāds super psihologs vai kas tad varēs ārstēt to otru un tikt ar viņu narcisismu galā. Es domāju, mums jātiek ar savu narcisismu galā. Jāatgriežas no grēkiem pamatīgi, jāmaina dzīve un jāpiepildās ar svēto garu, jādzīvo garīgu dzīvi. Un tad arī iespējams, tas varbūt kādu laiku arī prasīs, bet lūkšanas, gavēņi, aizlūkšanas ir tas, kas tad tālāk vedīs, iespējams arī pie tā otra cilvēka atgriešanās. Gribētu lasīt no Pētera 1. vēstules, un sākot ar 20. pantu, jo kāda slava jums būs, ja jūs panesīsiet sitienus pārkāpumu dēļ, bet ja jūs labu darīdami cietisiet pārestībās un tās panesīsiet, tas Dievam labi patīk, jo uz to jūs esat aicināti, jo arī Kristus ir cietis jūsu labā, jums atstādams priekšzīmē, lai jūs sekotu viņa pēdām. Tas grēku nedarīja, nec arī atradā viltu viņa mutē, viņš zaimots neatbildīja ar zaimiem, ciesdams nedraudēja, bet atstāja visu tam, kas spriež taisnu tiesu. Viņš uznesa mūsu grēkus savā miesā pie staba, lai mēs grēkiem miruši dzīvotu taisnībai. Ar viņa brūcēm jūs esat dziedināti. Jo jūs maldījāties kā avis, bet tagad jūs esat atgriezti pie sava dvēseļu gana un sarga. Tas ir Pētera 1. vēstule 2. nodaļa, sākot ar 21. pantu, 20. pantu. Kāpēc es šo raksturvietu lasu? Es zinu to, kad šī dzīve bija ļoti smaga un grūta. Bet, kā es klausījos, kā jūs lasīja to narcisisma regulējumu, tad es varētu teikt tā, kāpēc šī skaidrojuma apmēram 90% visiem ir šīs iezīmes cilvēkiem. Un tā ir ļoti liela problēma. Un es lasīju šo, kāds ir Kristus. Un šeit apustulis Pēters saka, uz to arī jūs esat aicināti. Arī jūs uz to esat aicināti. Un šeit ir jautājums, vai narcisisms ir ārstējams. Es atbildu viennozīmīgi. Dakteriem diez vai tas ir iespējams. Bet šeit mēs lasām par to, ko jau Juris teica, mēs lasām par grēku nožēlu. Par grēku nožēlu, grēku atstāšanu. Dieva vārds runā, ka augstsirdīgus cilvēkus Dievs nemīl. Tāpēc šeit es lasīju piemēru, kāds bija Jēzus. Mums vajadzētu tam sekot. Es saprotu, ka bija strīdi, problēmas un tā. Un citas lietas bija pēc šī tā vēstule, es saprotu. Bet es vienu varu pateikt, kad Dieva vārds runā par to, ka viņš uznesa savā miesā mūsu grēkus pie staba. Ja mēs nožēlojam grēkus, atstājam, mēs pārbaudam un lūdzam, ka ķēniņš Dāvids teica, Dievs, šķīsti mani no apslēptām vainām. Dažreiz mums liekas kādas tur vainas, un man cilvēki, kad es šo te saku, viņi saka, ko tu iedomājies, es kāds muļķis esmu. Tad es teikšu tā, ja jūs saucat, ka jūs esat muļķis, kad tā rīkojaties, tad Kristus bija vislielākais muļķis. Nevajadzētu tā runāt. Bet, un tālāk ir rakstīts, lai mēs grēkiem miruši dzīvotu taisnībai. Tātad Dieva vārds aicina mūsu dzīvošanu taisnībai, godībai, neraugoties uz to, kādai citu attieksme pret mums. Un tālāk mēs lasām viņa brūcēm, jūs esat dziedināti, tad skaidri un noteikti. Tas, kas psihologiem diez vai ir iespējams, varbūt uz laiku kaut kā, ļoti grūts lieta ir, tad es teikšu tā, Dievam tas ir iespējams, un Dievs to var mainīt. Es ieteiktu griezties pie Dieva, lūgt pirmkārt par sevi, ja jums ir bijis depresija un citādas lietas, un kā var es teikt, tā ne narcisisms, bet patmīlība, to sauc vēl latviski, kas sauc patmīlība. Jā. Tātad vajadzētu griezties pie Dieva, lai Dievs jūs atbrīvo no šīs patmīlības un lūdzēt arī par savu vīru, no kur jūs negribējāt šķirties. Es esmu pieredzējis un zinu, ka Dievs maina cilvēkus. Dievs maina, neraudz uz to, lai cik viņš būtu briesmīgi, pašapzinīgs un tālāk un pašpārliecināts,
lai Dievs maina cilvēkus. Es šo vien zinu, man ir zinām vēl daudz citu gadījumu, un tāpēc es saku jums, dargā klausītāji, no tiem, kas klausās, pārbaudiet sevi un lūdziet par tiem, es teikšu tā, vīriem, kas jūs vajā, vai sievām, kas jūs vajā, lai Dievs jums uz to palīdz. Es piebildīšu tikai, kad 2. Timoteja vēstulē 3. nodaļā tur ir rakstīts par pēdējo laiku grūtajām dienām, kuras iestāsies. Un tad Pāvils saka, jo cilvēki būs, un tad pirmais vārds, kas ir šajā listē uzskaitīts, pirmais vārds ir filautija, respektīvi patmīlība. Tā ir tāda grēka problēma vispār numur 1. Jā, dziļāk saka. Tieši tā, un es vēl kādu papildinot tev, Juri, ko tu jau definēji, ko psihologi saka par narcismu. Psiholoģijā termins narcisms apzīmē nopietnus personības traucējumus. Jā, man patīk šis te definējums. Apzīmē nopietnus personības traucējumus. Tālāk nelasīsim. Es šo te lasu, ziniet, no kā es lasu no, ir tāds portāls medicīne.lv, medicīne.lv. Viņam ir apzīmējums NPD, jā, no angļu valodas. Tas ir narcissistic personality disorder, vai ne? Tātad speciāls kataloģizēts nosaukums. Bet es šajā gadījumā man ļoti patika tas, jo šis psiholoģijā lietotais termins, kur viņi definē, apzīmē nopietnus personības traucējumus, tieši saskana ar to, ko jūs nu pat lasīja. 2. Timoteja 3. nodaļa. Bet zini, ka pēdējās dienās iestāsies grūti laiki, jo cilvēki, es atļaušos izlasīt, jo tur tālāk pilns ar visām šīm problēmām. Cilvēki būs patmīlīgi, tas nozīmē sev mīlēs, mantaskārīgi. Narcists ir lielīgs, augstprātīgs, tas pats, zaimotāji, nu labi. Pieņemsim, kristietis nebūs zaimotājs, nepaklausīgi vecākiem, narcists arī ir brīžiem nepaklausīgs, viņš klaus tikai sev. Nepateicīgi, jā un āmen, neganti, jā un āmen, cietsirdīgi, es tagad runāju par narcistu, cietsirdīgi, nesamierināmi, apmelotāji, nesavaldīgi, nesavaldāmi un labā nīdēji. Nodevēji, pārsteidzīgi, uzpūtīgi, mīlēdami vairāk baudas nekā Dievu, izrādīdami ārēju svētbijību, bet tās spēku noliegdami, un no tādiem izvairieties. Pēdējās dienās iestāsies grūti laiki, jo cilvēki būs. Tas nozīmē, ka šodien mēs to redzam jau dzīvē. Cilvēki jau ir tādi kļuvuši. Ziniet, tas varbūt savādi skanēs, bet cilvēki būs, tas nebūs tikai, tas nav rakstīts tikai uz pagāniem, bet arī uz dievbērniem. Uz atkritušiem arī dievbērniem. Pareizi. Bet psiholoģija to šādu jēdzienu vērtē kā psiholoģisku problēmu, dvēseles problēmu. Tad dvēseles, teiksim, traucējums. Ja? Bet Bībele šeit raksta, viņa vērtē kā garīga problēma. Amen. Tas ir grēks. Amen, tā ir garīga problēma, grēks. Un te pie kā lai iet, ja ir patmīlīgs? Pie psihologa. Pie kā lai iet, ja ir mantkārīgs? Pie kā lai iet, ja ir lielīgs? Pie kā lai iet, kad ir augstprātīgs?
zaimotais. Tev pretī sēž, lūdzu, nepārprāt. Tāds Pareizi. Izrāva man vārds no mutes ārā. Tur pretī sēž cilvēks, kam ir arī tādas pašas vainas. Un viņi, būsim godīgi, arī šeit jūs tajā ekrānā redzat. Arī mani ir kādas vainas no šīm te. Un viņas brīžiem izpaužās vairāk, brīžiem Dieva spēkā viņas tiek apslāpētas. Paldies Dievam, ka Dieva spēkā tas tiek apslāpēts, jeb tiek iznīcināts pat. Dieva spēkā tiek iznīcināts. Jo nepateicīgi, neganti, cietsirdīgi, nesamierināmi, apmelotāji, nesavaldīgi. Mīļie, no kā visas šīs īpašības nāk? Tās praktiski nāk no mūsu vecā mirušā Ādama dabas. Miesā jau nav nekā laba. Nekā nav laba. Mums visiem. Pareizi. Kā vien mēs esam miesā, mums ir tas viss buķi. Un tā ir, brāļi, paskatieties, ko brīnišķīgi Pāvils saka. Katru dienu es situ krustā savu veco miesu. Tātad tā ir cīņa arī man šodien. Un es varu teikt godīgi, arī šodien ir cīņa ar kādām šeit minētajām īpašībām, kas manī kaut kur klusi sēž. Un pie kaut kāda apstākļa sakritības viņas lien ārā. Man patīk, Jāni, ko vienā reizē tu stāstīji par kādu bīskapu. Viņš kaut ko tur pateicis, pēkšņi uzreiz, viskačila. Kā var viskačīt? Latvijas tas nozīmē. Izliec. Kā var izliekt kaut kas, ja tas nav iekšā? Skaidrs. Mīļiet, šeit ir precīzi tas pats. Ir kādā momentā, es neesmu lielīgs, bet kādā momentā tā lielība viskačila. Izlēc, parādās. Un šeit tikai Dieva žēlstība. Tā ir milzīga atšķirība, jo tu esi atgriezies un tu esi atdevis savu dzīvi Kristum, un tad tu strādā pie svētdzīves, un tad tu šīs lietas sāpīgi uztver, jo tev viņas nodara sāpes un pārnodara, ja tu redzi, ka kaut kas tāds kaut kur izlec. Ja? Redz, es nezinu, arī es varu piekrist brāļiem, es nezinu dziļāk šo stāstu, kas tur ir. Es saprotu, es varu tikai iedomāties, 27 gadi nav mazs laiks, tas nav gads, 2, es redzu, tu baigais nacists. Nē, 27 tas ir liels laiks, un tur var būt no abām pusēm, jo jautājuma rakstītāji saka, un tad man jājautā, ja jūs pārlasāt šo te rakstvietu, kas varbūt jums ir kāda, es jūs netiesāju, lūdzu nepārprotat. Es arī jūs, man nav tiesības ne jūs notiesāt, ne arī attaisnot, jo man nav zinām fakti. Bet tas, kad jānāk pie tā kunga, un tas, ko gan es varu apgalvot, kas šeit bija sacīts, ka šī slimība esot nedziedināma. Tās gan ir muļķības. Es zinu, ka tas kungs, vai narcisisms ir ārstējams. Ārstējams ne, bet dziedināms no tā kunga, jā. Es pat teikšu vairāk, viņš jau ir dziedināts Kristus brūcēs. Amen. Amen. Es gribētu piebilst, Bībelē Pāvils saka jaunā derībā, nonāvējiet ļauno iekāri. Jeb citiem vārdiem sakot, nespēlējieties ar tām lietām, ko mēs tikko dzirdējām nolasīts. Nonāvējiet viņu bez žēlastības, padzeniet no savas dzīves to. Viņš cenšas nākt atpakaļ, es to zinu. Bet ja jūs būsiet, es teikšu tā, ļoti nežēlīgs pret viņu, viņš kādu laiku pierausies. Nezinu, brāļi, bet man ir uz sirds šajā situācijā. Un es zinu, ka līdzīgas situācijas ir, varbūt vēl nav šķīrušies, varbūt jau ir sen jau šķīrušies, varbūt
priekšā stāv kaut kas tam līdzīgs. Tā ir smaga problēma. Brāļi, ka mēs aizlūgtu par šo situāciju, ko Sātans izmanto, pasniegdams to kā neārstējams, ka tas ir iedzimts un tur ir nekādas izredzes. Nē, tas ir maināms. Brāļi, ka jūs ap divu lūgtu Dievu. Lūgtu. Tēvs, es tevi piesaucu šodien par šo ģimeni, kungs, Jēzu Kristu. Tu zini, kungs, šo ģimeni. Tā ir ģimene, kuru tu esi radījis. Un tomēr vēlnam ir izdevies viņu izjaukt, izpostīt. Kungs, dzīvības liels kungs. Mēs lūdzām uzrunā ar savu svēto garu, jo tavs gars ir tas, kas pārliecina par grēku, taisnību un tiesu. Uzrunā abas puses caur savu garu. Uzrunā un pārliecini par to, kā tu spēji mainīt, kā tu spēji pārveidot un darīt viņus derīgus vienam otram un arī, kungs, tev. To es lūdzu Tēvs Jēzus vārdā. Amen. Es te pateicamies, Tēvs, par evaņģēliju Kristu Jēzu, kas stāv pāri visam tam, ko pasaule saka, un tavs apsolījums ir arī tāds, ka tu esi postvieta atjaunotājs. Tāpēc mēs piesaucam, pielūdzam tavu vārdu par šo mūsu klausītāju un par vīru, kas ir šķīries. Mēs lūdzam, kungs, kad tavs evaņģēlijs, tavs apsolījums tur darbojās, un tur, kur pasaule ir mēģinājusi pielikt punktu, tas izrādās tikai komats esam. Un tāpēc svētī, kungs, svētī, lai šī tālākā dzīve ir klausītājai par pacelšanos un nevis par krišanu. Jā, Dievs, palīdz. To mēs lūdzam balstoties uz tavu nopelnu pie krusta Golgātā. Āmen. Slavu tev, Tēvs, un arī es lūdzu šajā brīdī par šo depresiju, kurā ir nonākusi mūsu klausītāji. Jēzus Kristus vārdā Tavs, visi mēs sacertam šīs saiknes. Mēs tā lūdzam. Jo ar tevi kopā, ja mēs ar tevi esam kopā, tad mums nav nekādas depresijas. Mums ir dzīvība, mums nāk prieks, mums nāk svētlaime, mums, kungs, nāk dziedināšana. Arī no visām veģetatīvām un visādām pārējām nelaimēm. Kungs, mēs tev pateicamies par brīvību tevi, slavējam tev. Jēzus vārdā. Amen. Paldies jums par šo jautājumu, man arī par to, ka jūs drosmīgi to uzrakstat. Jo citiem ir bailes par to rakstīt. Un es zinu to, kad atbildi tas kungs grib sniegt ļoti daudziem. Jānis jautā, manuprāt, Bībelē nav izlasāms neviens joks. Kāpēc tā? Ziniet, dažkārt ir tik smagi, ka gribas dzirdēt kaut vienu joku, kas atvieglotu manu jušanos un pašsajūtu. Piedodiet, lūdzu, kāda ir Dieva sirds? Jautā Jānis, vai tā nekad neizsaka kādu joku? Es gribu teikt, sākumā nopietnas vārdus. Humora izjūtas mūsdienu bezdievīgas sabiedrības stilā, tādas mēs tur neatradīsim. Dievvārdā. Dievvārds nestāst anekdotas vienā laidā un nerāda komēdijas ar muļķīgiem jokiem, tā kad var vienkārši tur smieties vēdar turēdam, nezinādam īsti par ko. Jo raksta mērķis nav uzjautrināt lasītāju, bet rādīt ceļu ārā no traģiskākās situācijas, kādā ir cilvēks nonācis, proti grēkā krišana. Un grēks saistīts ar nāvi, ar lāstu un mūžīgo pazušanu. Tur nav nekādi joki būtībā. Tad nav vietas jokiem uguns ezerā. Nekāda joka tur nav. Un ja kādu var novērst no tā, ka viņš pa bezdibeņu malu staigā, tad ne jau ar jokiem obligāti, ar glābšanu, patreiz pat ar izraušanu, ar spēkus nepieciešams. Domāju, evaņģēlijas sludināšanā un brīdināšanā un tādā ziņā.
Un grēks ir tik baiss, ka to mēs redzam kaut vai pie vecās derības upurēšanas. Jā. Mēs tā mierīgi lasam upurēt un upurēt. Kas tur neupurēt? Jā. Bet tā ir nevainīga dzīvība, kas tiek likta, kur pazaudē dzīvību tavas dzīvības vietā. Tas ir visu upuri jēga. Jā. Tagad kāds nevainīgs jērs, viņš mirst, tāpēc, ka tev ir grēks. Un man patīk vienreiz viens tāds salīdzinājums. Cilvēki šodien viņi supermarketos nopērk visu to savu desiņu un dienišķo savu gaļiņu. Viņi jau neredz, kā tas notiek. Laukos ir savādāk, tad tu tur esi tos lopiņus, kopis un putniņus un ko, un tagad kāds ir kaujams. Tas visiem nemaz nav vienkārši šodien to pat saprast, kā tā. Labi. Bet tas ir arī Kristus upurs, kas ir aizvietojis šo dzīvību par grēku. Tātad tādā nozīmē Bībele nav pilna ar humoru un vienkārši vēlās tādu pozitīvā, labā garstāvoklī ievest, lai mums ir jautra dzīvība. Tas ir garām. Bet teikt, ka Bībelē nav humors, tas būs ļoti netaisnīgi. Tas ir pāri nodarīšana tiešām rakstiem, jo Bībelē ir humors un vietām traģikomisks, piemēram, stāstā ar Jonu. Jonas grāmatā ir viena liela humora grāmata. Amen. Tur paštaisnais varētu izlasīt par sevi un pasmieties, jo kuģa komanda izrādās dievbijīgāk par Jonu, kurš ir ceļā prom no Dieva vaiga, bēg, un tie piesauc katrs tur savu dievu un bet kauliņus un ir norūpējušies, un Jona mierīgi guļ tur apakšā un krāc. Es to krācu pieliku no sevis, bet faktiski var redzēt, cik viens pravietis, kuram ir uzdevums dots no Dieva, un viņš bēg no Dieva. Ja, tur jau tas ir humors pats par sevi, vai ne? Un tad, kad viņš vēl negrib, kad viņi atgriežas, viņš drīzāk negrib nekā grib, vai ne? Un tomēr viņi atgriežas, un tad viņš ir apvainojies uz Dievu. Kā tad viņš ir sludinājis bēdas un pēkšņi uzreiz viss ir kārtībā? Tie atgriežas, ninivieši atgriežas no Jonas sludināšanas un nenotiek tā traģēdija. Viņš būtu labprāt gribējis, ka notiek. Un tad viņam ir varbūt no tās zivs vēdera, tur zināms brūces ir, skābe varbūt viņi ir sēdus. Viņam nepatīk saules stāri, uzaug tas koks, tas gurķa koks vai ķirbis, kas tas ir. Un tad, viņš ir priecīgs, bet kad viņš novīst, vai ne, tad atkal viņš ir bēdīgs. Tur ir interesanti, Dievs sūta tārpu, kurš nograuž to. Dievs sūta tārpu tieši tā, vai ne, un koks nokals, un tagad viņš ir atkal, vai ne, viņš saka, es mirstu, un man ir šitā, un traki, vai ne, un tā pamācība tāda, kā tev, vai ne, tādas rūpes pa vienu ricinu uz koku, un tev vesela tauta ir, kur nemāk atšķirt labo no kreisās, tie ir asīrieši, ļoti cietsirdīgi, bet viņiem vajadzīga žēlastība priekš atgriešanās, un pravietis ir, no nacionālismu laikiem, Viņam ļoti, ļoti asīrieši nepatīk. Viņš negribētu to visu, vai ne? Viņš gribētu drīzāk, lai viņus notiesā. Bet Dievs viņus izglāba. Vismaz tajā vēsturiskā brīdī, vai ne? Niniva galvaspilsēta un tā tālāk. Jā, jūs varat iedomāties, kāds tur ir humora traģikomisks, bet vienalga, tāds cilvēka personības, tāds arī cīniņš ar kaut ko, un tai pašā laikā arī tas nav tāds nosodījums, tas ir tāds bišķiņi arī komisks skatījums par lietām. Vēl vienu piemēru, tikai īsi es pieminēšu, ka tik tiešām ir redzams humors. Humors ir ļoti labi redzams. Elijas
darbībā Karmela kalnā, tur, kur ir sasaukti visi Bāla pravieši, Astartes pravieši. Un tagad viņš vēl aplē to altāru ar ūdeni riktīgi, lai tur nekādā ziņā uguns nevar dabiskā veidā izcelties. Un tiem tagad ir problēma, viņam tas Bāls ir jāpiesauc. Un viņi sauc un kliedz un skaļā balsī un nekas nelīdz. Saka, kur tā viņš ir, vai ne? Jā, varbūt viņš ir aizgājis sevis pēc, tas Bāls, viņš vienkārši nedzird tagad. Un tur tieši ir tādā labskatīgā formā pateikts, ka viņš ir aizgājis uz toaleti iespējams. Aizsēdējies. Jā, es šo gribēju teikt, jūs paspēja pirmais, bet es gribētu teikt vēl ko. Ja jums ir skumji, tad lasiet Pētera vēstules 2. nodaļa uz beigām, kur rakstīts, viņš uznesa savā miesā mūsu grēkus pie staba. Ar viņa brūcēm jūs esat dziedināti. Iepriecinies ar šiem vārdiem. Joki tev dos mieru uz 5 minūtēm, stundu, tu atcerēsies vēl. Jā, Elija tur, viņš tādus humorus laidams smējās un tādā, varbūt viņš atpūties. Un vēl sakot, tur daudz bija un Jonam bija, bet ja tu gribi patiesu prieku, tad iepriecini sev ar šiem vārdiem, ka viņš uznesa tavus grēkus pie staba. Kas vēl var būt labāk? Tu biji grēcinieks, tu biji nāves kandidāts, jeb elles kandidāts, precīzi runāsim. Un šeit ir priecīgs paziņojums. Viņš tavus grēkus uznes pie staba. Ko vēl labāku var lasīt Bībelē? Ja mēs lasītu Bībelē jokus, tad mēs īsti nevarētu saprast, kas ir taisnība un kas nav taisnība. Bet šī taisnība, šī patiesība, ka viņš uznesa manus grēkus un tavus pie staba, tā mani ikdienas iepriecina, un es teikšu vairāk dar laimīgu. Un es tev ieteiktu, draudziņ, meklē šo te, tas ir pāri visiem jokiem. Garīgo prieku. Jā, garīgs prieks. Te ir vēl viena vieta, ja jau par iepriecināšanu runa ir. 1. Tesaloniķiešu 4. nodaļas 17. pants runā, ka pēc tam mēs dzīvie, kas vēl pārpalikuši kopā ar viņiem, tiksim tad mirušiem Kristū, tiksim aizrauti gaisā padebiešos pretim tam kungam. Tā mēs būsim ar to kungu vienumē, ja? Nekāds šķiršanās vairs nebūs. Un 18. pants saka, ieprieciniet citu ar šiem vārdiem. Atkal, vai ne? Tas ir par pēdējiem laikiem, par viņu nākšanu. Un atkal ir pamats priecāties. Ja? Tas ir cits prieks nekā joku prieks. Jā, atkal saka Jāni, liels paldies par šo jautājumu. Un es šeit saskatu ļoti dziļu dziļu jautājumu. Jo jūs jautājat, es nezinu, vai jūs to apzināt, noteikti apzināt to uzrakstījāt. Kāda ir Dieva sirds? Kāda ir Dieva sirds? Un vai tiešām, es tagad to saviem vārdiem saku, vai tiešām Dievs nekad neizsaka kādu joku, tad sirds ir tik cieta, jeb tik nopietna, jeb tik fundamentāla, jeb tik barga, jeb tik Dieva sirds. Paldies par šo jautājumu. Jo es zinu, ka ļoti daudzi Dieva bērni vieglprātīgi joko ar Dievu vārdu, joko ar dažādām anekdotēm par Dievu, velnu un vispārējo. It kā smejoties par sevi, un tad saka, klausies, tu jau jūs zināt, kas spēj smieties par sevi, tas ir, stiprs cilvēks. Bet kāda ir Dieva sirds? Kāda patiešām Dieva sirds? Un tad es tā domāju, vai tas nebija traģiski, ka Dievs visu radīja perfektu, skaistu.
dārzu, ēdens dārzu. Radīja Ādamu, vīru un sievu, Ievu. Viņi skaisti tur dzīvo. Un vienā dienā Dievam vajadzīgs saukt: Ādam, kur tu esi? Kāda tajā brīdī Dieva sirds? Es esmu pārliecināts, kā viņas sažņaudzās. Ādam, kur tu esi? Dieva sirds ir glābjošs. Amen. Jo viņš jau to nejautā, lai dabūtu informāciju. Amen. Viņš ļoti labi zina, bet Tieši tā. viņam vajadzētu uzreiz aizdomāties, kur tu esi. Tieši tā. Viņa sirds ir mīloša, bet ne caur jokiem. Un redziet, kas ir. Sātans grib visu pārvērst jokā. Tas viņam izdevās piemānīt ēdens dārzā Ievu, pēc tam arī Ādamu. Tas izdevās paskatīties pirms Noā plūdiem, pēc tam vēl un vēl un vēl. Pirmais jautājums, vai pareizi Dievs to, vai tiešām Dievs tā ir teicis? Jā. Ne? Un tad viņš teica, nemirsiet visi. Nemirsiet visi. Tas ir joks tāds. Tas ir joks. Sātans visu grib pārvērst jokā. Un mēs tiekam kārdināti šodien. Jokosim, mīļie brāļi un māsas, būsim godīgi. Un tā sērga, es viņu nosaucu par sērgu, ir atnākusi jau diezgan ilgu laiku uz Latviju. Tad, kad 80. gadu beigās es sāku lidot diezgan bieži uz Ameriku un piedalījos un biju dievkalpojumos, tad tur bez joka neiesākās dievkalpojums. Visiem vajag vispirms hi, izsmieties, un pēc tam dod to nopietno barību. Kāpēc? Labi, pieņemsim, es esmu vecmodīgs, bet es neredzu to, ka tas būtu vajadzīgs. Es neredzu, kur Pāvils iesākt ar joku, jeb Pēters iesākt ar joku, jeb Jēzus, kurā brīdī iesākt ar joku, lai uzmanību dabūtu. Iesākt ar joku, lai, pareizi, mīļo brāli Jāni, jūs, kas rakstat. Ziniet, dažkārt ir tik smagi, ka gribas dzirdēt kaut ko. Dažkārt ir tik smagi, un arī Jēzus laikā tie, kas nāca un spiedās pie Jēzus, viņiem visiem bija smagi, viņiem visiem bija kaits, viņiem visiem bija 12, cik tur gadu sasiņošana. Apsēstība bija. Apsēstība. Un tad ko? Šo te Jēzus, lai izteikt kādu joku? Nē. Tā teikt, dvēseles atvieglošanai. Nē. Jēzus teica, tu esi dziedināts. Ej, es tevi arī nepazudinu. Vai tas nav brīnišķīgāk dzirdēt nekā kādu anekdoti, joku, kas man jušanos uzlabot? Bet taisnība, kā Jānis teica, tas palīdz, bet viņš 5 minūtēm. Kādu brīdi tikai. Precīzi. Tad vajag atkal jaunu joku un jauns humors. Es pēc gribētu teikt, paldies Dievam un mums ir jāsāk mācīties nopietnību, jo mēs Sātanam jau ir izdevies mums daudzas lietas mūsu dzīvē pārvērst un uztvert it kā joku. Mēs neuztveram to nopietni. Un it kā tādā veidā mēs atvieglojam savu. Bet nav joks. Mīļie, nav joks, jo tas var būt vienā acu mirklī un viss. Un tu atrodies pilnīgi citā vietā, nekā tu esi cerējis un domājis. Es esmu labs cilvēks, man Dievs nav vajadzīgs, bet tu pēkšņi ar visu savu labumu atrodies ellē. Lai Dievs pasargā. Jāni, paldies par jautājumu. Mairīt jautā. Labdien,
lai Dievs svētī. Pasaules tirgu ienāk ar vien vairāk ļaunā. Skatoties piedāvāto preču klāstu, man radās jautājums. Kāda ietekme uz cilvēku var rasties, ja tas nesā tēkreklu ar kādu maģisku okultu zīmi, ja cilvēks par to nekā nezina? Vai lietojot uzturā produktu, uz kura iepakojuma ir, piemēram, pūķis? Vai dzerot enerģijas dzērienu, kura nosaukums ir monstrs? Vai tas var ietekmēt cilvēku, ja viņš tam nepievērš nekādu uzmanību? Jautā mūsu klausītāji. Es skatos, ka cilvēki ejot uz baznīcu, bērnam uzvelk apģērbu ar kādu pasaku tēlu varoni. Un tas izplatās ar vien vairāk. Vai tas var ietekmēt bērna nākotni? Pieaugušie baznīcā velk apģērbu, kas nepagodina Dievu. Ticīgo mājās atrodas priekšmeti, kas ir nopirkti citās zemēs kā suvenīri un ir citas reliģijas dievi. Vai tas var ietekmēt cilvēka glābšanu, ja viņam tas ir vienkārši apģērbs vai suvenīrs? Es gribētu tādu stāstu ļoti nopietnu, kā cilvēks man atstāstīja notikumu savas dzīves. Tur nebija gan pa drēbēm, bet tur bija pa kādu grāmatu, kur saucās Buramie vārdi. Un viss gāja, viņi nevarēja saprast, kas pa problēmu. Nu, grāmatu Buramie vārdi, viņi teica, es taču viņus nelastīju, viņi vienkārši stāv plauktā. Un visāds nelaimes problēmas. Un tad vienu dienu viņai radās pēkšņi tā doma, man šī grāmata jālikvidē, un viņi to grāmatu likvidēja. Pēkšņi atvērās brīvība. Es te, klausoties to, kur nosaukums ir monstrs, gribu tikai pateikt. Pat, ja tas nekādu garīgu ietekmi neatstāja, tādu fizisku, noteikti. Man kādam paziņam, kurš ļoti gribēja, lai viņš var braukt daudz un tālu un dzēr šos te enerģijas dzērienus. Un tad viņam gadījās tāda problēma, viņam mobilais stāvēja kastītē blakus, un tur stāvēja šis te dzēriens. Un tā pudeļa apkrita, un tā buņģa apkrita, un viņa mobilais sakusa. Un viņš man saka, tu vari iedomāties, ko es dzeru iekšā. Es tev teicu, nelietošos te. Vēl jau vairāk, ja viņš atstāja iespaidu uz mūsu fizisko veselību, tad arī viņš atstās iespaidu uz garīgo veselību. Ar visām šīm lietām jābūt uzmanīgām un ļoti jācenšas no tā visa izvairīties. Es gribētu tādu kopsaucēju, tādu lielāku pievērst, jo pasaules izpausmes, pasaulīguma izpausmes ir tik daudz, ka viņas pat nevar uzskaitīt. Tur ir apģērbs, ēdiens, uzvedība, izklaides formas visdažādākās. Un tāpēc tādu vienas kopsaucējs es esmu atradis šo vārdu sinshematizo. Tas ir romiešu 12. nodaļas 1-2. Tur ir teikts 2. pantā, un netopiet šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunodamies garā, lai pareizi saprast, kas ir Dieva griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Šis vārds sinshematizo, tāda populārā tulkojumā būtu schēmot līdzi, tā kā pasaule rāda kaut ko, kādas viņa formas veido, tā es arī. Un visādos veidos, vai tas ir kā rēdienu, var jau nebūt rakstīts dēmons virsū, ja, bet ir, piemēram, siseņas, kuras piedāvā ēst. Un viss, kas tāds ir, nav vienmēr tik klasiski
ka tur būs velns virsū ar ragiem, un tad es zināšu, ka tas ir okults. Ir jau arī jāizšķir, jāsaprot kādreiz arī dziļāk, bet pamatnoteikums ir tāds, ne līdz pasaulē šādās lietās, bet pārvērties. Un, ja tev ir tendence uz to, ja kādam ir tendence uz to, ka viņš grib iet līdz schēmot, vai ne, viņš grib pieņemt pasaulīgas formas, un viņam vienmēr ir attaisnojums. Viņš saka, ne, kā pasauli man pieņems, ja es būšu citādāks, vai ne, tad man jāizskatās ar līdzīgi. Jo. Tā kā jākrāsojās tāpat, un viss tas jāģērbjās visās kliedzienos, modas kliedzienos. Ne, bet tas nav pavēlēts, tas nav teikts. Jā, un ne tādā veidā mēs varam atgriezt cilvēkus. Tas kādreiz tāds attaisnojums ir tikai. Un es teiktu tā, ka ir nepieciešams iet pretējā virzienā. Pretējais virziens ir nevis miesa, bet gars. Rakstīts ir piepildieties ar garu. Piepildieties. Tad tā ir pavēle. Neschēmot līdz pasaulē un pozitīvā pavēle piepildīties ar garu. Jo vairāk kāds ir piepildīts ar garu, Dievu garu, jo mazāk viņam interesē viss tas. Un nevis pētīt, cik tālu es vēl tur varu, kuras siseņus es varu ēst, kuras nē. Teiksim, var tā pētīt un tad iet bezgalīgi dziļumā, bet tas ir milzīgs apjoms, vesels okeāns. Bet ja tu ej Dievu virzienā, tev tas tik tālu atkrīt un tev maz interesi par to. Tev ir interesi par Dievu lietām, maksimāli interesi par Dievu lietām. Ne? Un tad vēl ir, kas vēl ir tā vietā, ka tu schēmā līdz pasaulē ir interesi par nākamo laikmetu. 2. Korintieši 5. 2-5 saka tā, šeit mēs nopūšamies, ilgodamies būt ietērpti savā mājoklī, kas ir no debesīm. Normāls svētā gara piepildīt cilvēku stāvoklis ir tas, ka viņš nopūšās, tāpēc, ka svētais gars nopūšās. Šajā pasaulē un šajā visā dzīvodams nopūšās. Es gribētu piebilst, Jēzus teica farisejiem, viņš teica tā, šķīstiet bļodas iekšpusi, tad arī ārpuse būs šķīsta. Mūsu laikā, man diemžēl jāsaka, ļoti daudziem baznīcēniem tā ārpuse ir dažāda, kā mēs te lasām, bet iekšpuse ir vēl netīrāka. Es gribu runāt par cilvēkiem un baznīcā gājējiem, kura iekšpuse ir tīra un šķīsta. Bet ārpuse ir demoniska. Bet kā tas var būt? Kā tas var būt? Tikai tāpēc, ka Sātans apmāna. Okay. Kā tas var būt, ka bērniem nometnē, kristīgā nometnē, bērniem kā balvu iedod kaut kādu tur dzīvnieciņu ar vienu ragu, ar vienu redzi. Kā tas tā var būt? Unikornu. Jā. Tāpēc, ka nesaprot tās lietas. Kā tas var būt? Man ir fotografija, kad es sēžu brīnišķīgi draudzes dievkalpojumā, un man priekšā mans mīļais brālis atnāk ar pūķi uz muguras. Viņam jaka. Es domāju, ka to brāli kaut kas bišķi noticis. Nē. Un tā jaka es tagad piemirsu. Bet ir viena hokeja komanda. Hokejistiem ir komandām, un tur dažādi tie pūķi un kaut kādi zvēri un kaut kādi vēl. Un tā ir hokeja komanda, kas ir reklamēta. Nekas jau ļauns nav, bet tas pūķis. Tagad skaties, kas notiek. Mans mīļais brālis atnāk un nosēžās man priekšā dievkalpojumā, un es sēžu aiz viņa. Kur mans acis ir? Tālu novērs acis nost. Pūķi, jā. Bet es brāli neapvainoju. Man ir jautājums, un ļoti labs jautājums. Vai tas var ietekmēt cilvēku? Vai tas var ietekmēt bērnu nākotni? Vai tas var ietekmēt cilvēku glābšanu? Ar glābšanu šoreiz atstāsim, jo mums ir maz laiks atlicis. Bet tas, ka šodien
cilvēki nekontrolē, un tie paši tēkrekli, tās pašas somas, jeb saucamās kurtkas, jeb no jakas, jeb visvienalga. Kas tur viss virsū ir? Kas tur viss virsū ir? Kas tev uz cepures ir rakstīts virsū? Bet tā, tu piekritīs, normāls stāvoklis ir vienam ticīgam cilvēkam. Viņam negribēsies tādu vispār. Pareizi, es tev piekrītu. Bet es tev pateikšu vēl vienu citu, vēl normālāku stāvokli. Man ir fotogrāfa acis. Dievs man ir devis, ka es burtiski visu, ko es redzu, es momentāli redzu sīkumos. Es uzmetu acis un es redzu to sīkumu. Un cik reiz man ir nācies sacīt, es mīļi to saku, un man vienmēr saka paldies. Bērnam ir uzvilkts kāds apģērba gabals, kuram ir tik viltīgi iepīta čūska ornamentā, kaut kādā rakstā. Vienalga, vai tās ir meitenēm zeķibikses vai kādi kleitiņi vai jaciņi vai visvienalga, iepīts iekšā. Un cilvēks neredz, ko es gribu vērst uzmanību. Mēs, Dieva bērni, šķīstam, un es ticu, ka mēs šķīstam savu iekšpusi, cik vien ir iespējams būt kristīgi un Dievam paklausīgi. Bet Sātans mūs pieveļ. Tas pats par puķi. Kāpēc tad jūs pērkat to garšīgi tie cepumi? Jo redz, tur virsū tas puķīts, kam nāk uguns ārā. Bet atkal, mīļie brāļi, es esmu jau to sacījis. Ja dievkalpojumā mācītājs var runāt svētrunu, kura nosaukums ir puķis kokosrieksts, tiekās ar Jānu Kristītāju un piedalās dziesmu svētkos, šāds ir nosaukums svētrunai. Puķis kokosrieksts. Tad, ko tad mēs varam gribēt no avīm, kuras seko šim ganam? Schēmo līdzi arī. Ja? Kurš schēmo līdzi? Mīļie, tā ir traģēdija. Tā ir pievilšana tik ļoti smalkā veidā. Un es gribētu teikt, mīļie vecāki, mēs nesam atbildību. Es arī kā vectēvs, es nesu atbildību par to. Man ir jāsako līdzi, mīļais, nevis parādi, bet man ir pašam jāskatās līdzi, kas te uz telefonu. Jūs zināt, telefonam uzlīmē otrajā pusē uzlīmīt. Drakoniņš. Šodien ir populāri. Mums ir jāsako līdzi. Jā, jo tas atstāja iespēju. Ziniet, kāda tas atstāja iespēju? Viņš vienkārši pieredina pie tā. Kas tad ir puķīts? Ja puķīts kokosrieks iet kopā ar Jānu Kristītāju, tad ko jūs, brāļi, runājat par atklāsmes grāmatas puķi? Viņš taču arī beigās dziedās kopā slavas dziesmu tam kungam. Piedodiet par ironiju. Tas ir Sātana veids, kā viņš grib pievilt iespējams pēc iespējas vairāk. Mums ir jābūt uzmanīgiem. Mums nav ko, es nevienu netiesāju, bet es vēl līdz šim brīdim arī to nesaprotu. Kā var nākt draudzē un spēlēt priekšā orķestrī un degunā riņķis? Kā simbols kam? Kā simbols kam? Gribās izteikties. 20 sekundes mums ir to izteikties. Mēs smējamies, bet, mīļie, tā ir traģēdija. Paldies jums par šo jautājumu. Te mums pašiem jālūdz tās kunga svētā gara vadību un ne tikai no tām ārējām lietām. Bet patiešām kungs pasarg mūs no pievilšanas. Un es labāk pasaku, nē, es negribu. Es negribēju to, ja es negribu vilkt mugurā to. Es tiešām negribu vilkt to. Tad vistrakākais jau ir kas, ka uzvelk puķīti mugurā, tad noklausās dievkalpojumu par puķīti, un tad vēl priekšā pieliek krustiņu. Nesā.
Paldies, brāļi, par jūsu ļoti lielo darbu. Paldies, mīļie radioklausītāji un skatītāji, par jūsu jautājumiem, lai Dievs jūs bagātīgi svētī, pasargā, un ja mēs būsim vēl šeit, tad tas kungs, ja gribēs, mēs tiksimies pēc nedēļas. Lai Dievs jūs visus sargā un svētī. Visu labu.